USA! Nu, kas no? Es jau noņēmu īkšķīt. Mēs speciāli īkšķīt. Paldies, es esmu labāki. Man bija prieks visus redzēt, ka visi ir priecīgi redzēt mani. Un vienmēr ir prieks atgriezties birojā pie visiem savējiem. Kā mums iet? Nevis tā kā Halkam, bet... Hellboy! Vienīgais var pārprast, tā ir labā roka un čipā viens pats mājas bija ilgstoši. Jā. Pirmkārt bija paredzēta cīņa Liepājā, tas tā kā ļoti svarīgi man bija, jo nu, biju gaidījis tādu labu, interesantu cīņu, man tāds pretinieks vēl ļoti 10 kg smagāks un visdrīzāk lielākā daļa domātu, ka es zaudēju atkal, ja, un tad es varētu atkal visiem pierādīt pretējo. Es biju fiziski gatavs, es biju ļoti labā formā, atlikuši 2 nedēļas un tad vienkārši treniņā roka tikš un tad viņa paliek resna un tu domā, what the fuck, tad tu aizbrauc nākamajā rītā uz slimnīcu, tev pasaka, ka roka ir lausta un to ar viņu neko nevar darīt, un tad liekas, what? Kā, kur es laikam iešu tur kaut kur piesēdīšu, atradīšu vietu. Oi! Čau, Jā! Kā ir? Labi. Abas kājas vesels, labi iet. Vai vēl cilvēkam divu kaut, ne? Nu jā, nu ar vienu kaut kas. Bet nu kreisā tagad, ar kreiso būs jādarbojas vairāk. Nu, trenējot uzreiz otru smadzeņu puslodi, es vienmēr esmu visu laiku mājās tīrīju zobus un visu laiku pārliku uz kreiso roku. Ar kreiso roku tīrīju zobus, jo tad tu ieslēdzi smadzeņu. Ir tā, ka es nedomāju par to, ka man ar labo roku es kaut ko nevarēšu izdarīt, un es visu laiku eju un daru kaut kas lietas. Un tagad ir kaitinoši visu laiku atdurties pret kaut kādiem momentiem, kurus nevar izdarīt. Jā, bet cik jābūt tāds. Jā, dzīve neapstājās. Viss iet uz priekšu, viss notiek. Tāpēc es visiem saku, nekad dzīve nebalst uz vienu lietu, kas tev ir. Tev dzīve jābūt daudz lietām, kurām tu nodarbojies un tad viena atceļās. Vispārējais turpinās. Ļoti žēl tas, ka mums nu, Liepājas cīņa bija paredzēta kā tādi svētki, jo viss tribus reāli bija gatavs, tur bija sarezervēti galdiņi. Nu, Liepājā notikums cīņa Igoram un tāpat arī vēl dienu iepriekš mēs braucam arī ātrāk. Tur liepājnieki mūs uzņēmas, būs birojā, tur tusiņš vēl kaut kas. Igor, čau. Zemgaldība. Tāpēc, kad es nezinu, kur var... Nē, tā nevajag. Nu? Man tur ir ar urbu gurbiņus. Un tu viņus kaut kā aizāk. Bet nāk, tev saskroja vienkārši tā kā stalēžas apkārt kauliem, ja? Nē, pustrākākais bija tas, ka tā roka bija tur sānā, un tad viņš viņu tur lika vietā, un es tur pamodos. Un viņš tāds, viņš tipa... Viņš ir jūrā, ne? Es tāds sāp, viņš tāds, kāpēc viņš nekuļ? Kopā 4-6 nedēļas. Ir pagājusi viena, divas, kaut kas tāds. Nu, tur skatīsies daktors, kad var ņemt ārā. Kaut kas man teica, kurš teica, es neatceros, ka es ķipas pats salauzu roku. Jo uzzināju, kas man pretinieks ir. Jā, jā, jā. Ķipa nolikus galdu un tāds... Varētu toši kaut kādu video nopublicēt, kur ķipa tu, bet īstenībā... Ar slēpto kameru filmēt. Kur jā, viņš ķipas savu roku un ielikt TikTokā. Kas sēž tur tajā vietā? Nu, iet. Romans. Romans tur sēžas? Romanskis. Es vispār neesmu. Kas tu vidi sēžas? Vārskas Jānovs. Es pārāk varētu rādu tikai vēl šitā. Šitā divas rožas, apas divas ir Vārskas Jānovs. Šitā divi te sēžas laikas. Es šeit sēžas. Tas arī var būt. Nē, es neklēju divi. Jaunība. Jaunība. Šis ir tas galvs, par kuru visi mainās. Šeit nevaram paliec spriedzi. Varbūt man tur sēdē. Oi, Valtes pretī beidz. Viss notiek pēc plāna, es get the shit done anyway. Un tad man cīņa notiks, un tas tāpat, nu, viss fine. Bet nevienmēr viss notiek pēc plāna, un tas ir normāli. Nu, tā kā... Un tādā ziņā esmu pat pateicīgs šim notikumam, jo es jau arī iepriekš teicu, ka, nu, šī te trauma ir pat labāka par uzvaru Liepājā, jo tas, ko es iegūstu no šī, ir daudz vērtīgāks nekā tas, ko es iegūtu ar uzvaru. Paldies, bet nu man ir off, ja kas, es nezinu, vai tu redzēji. Un tiem žēl, mans sapnis ir jāatliek uz pusgadu.
Bet tas tikai viens no maniem sapņiem. Tā kā turpinu piepildīt pārējos, kamēr šis uzgaidīs.